Mas hoje tem sido mais do lado de cá, faz as coisas. E de lá tem. Daudz glāsts, savī ap mani skatus,
atvejat vītus, tālāk atējies lūkušos. Bet šo dziesmu savulaik, cik es zinu, es piedodiet lūdzu, ja vēl kāds, bet izpildīja, nu jau vairs sap mums nēsošā Sandra Brīnuma. Nu, noteikti atceros to ierakstu viņas izpildījumā. Un tad mums īpārts palūdza un piedāvā šā iespēja šo dziesmu pārciedāt vēlreiz. Paldies, protams, producentam Andrim Šīrātam par lielisku pavadījumu un, protams, arī par manu nelielo akardionu spēli, protams, arī komponistam. Komponistam, kurš bieži savā vērdē tekstu smeklējuši šeit pat Bauskas aprīķī, izmantojot Bauščenieku vai Bauskas aprīķi iedzīvotāju dzeju. Šī dziesma ir Itauta Dūdēna dzeju. Savukārt, nākamā dziesma, kas mazliet aizvedīs gan jūs, gan mūs atpakaļ vasarā, un Ivaru mēs esam mazliet sametuši vilciena biļetē diezgan uz Jūrmalu tikai, jo dziesma, mēs tiksimies Jūrmalā ar Bauščenieku Gata Zotova vārdiem, to tad arī skanēs, Ivar, mēs tev vēlreiz lūksim, tagad es tev sveikšu. Biļetē uz Jūrmalu, jā, tu vestās miljonus, tā kā, lai tu būs miljonārs, jā. Pirmā skaņojums, jā, šī dziesma nekad nav skanējusi, šī būs pirmā reize. Es domāju, lai skan nevilksim gumiju, tā teikt, lai mazliet tas noskaņojums jau paceļās viļņos. Pasaulē viss tavs ir manā tuvumā, un tuvums tavā talumā. Es tad sevis nojautāt jūtā, es sevi atstāju tev mācīt. Mani tušumā laiks, es tevi pilna, kad saule rītos tev ir. Nās tiksimies jūrmalā, saule tā, saule šo vakar. Uguns ir augs, nāc tiksimies jūrmalā, saulītā, mās tikā nav tā daudz, tu tici vai netici, tās te ir augs. Tu netvērāmā šai sajūtā, netvērāmā sajūtā. Aiz katra sevis nojautā tiltā, es neviens tāju tev mārs līd. Man ir tumšumā laiks, tas tevi tiltā, kad saula rītos tev līd. Nāc tiksimies jūrmā, saulītā, saula šūrā.
tas tev ir ļauts. Aplaus Ivaram! Paldies par šo ritmisko dziesmu. Patikšanās Jūrmalā, Salvietā. Paldies arī skatītājiem. Jauni jūs visiem pēcpusdienu. Baudiet koncertu. Svētki. Mums vispār latviešu tautē ir daudz svētki. Mums līgos svētki, dziesmu svētki. Droši vien visgaidīgākie svētki ir Ziemassvētki, ka mēs katram gaidām savu tēti, dāvanu maisu, citam varbūt žakariem, citam dāvanām. Bet es gribētu pateikt, to Miša avīzē bija rakstīts tāds fakts, bet es gribētu pateikt vienu dāvanu, ko pats vietīgāko, ko man, manā 56. dzimšanas dienā uzdāvināja manu meitu. Viņa uzdāvināja man mazmeitu, Keitu, un par to es ļoti priecīgs un lepojos ar viņu. Tad, kad viņa sāka paaugties, es jūtu, ka viņai ir liela uzskautāta iekšā, un es sāku rakstīt viņai bērnu dziesmiņas, tieši bērnu dziesmiņas. Nu, ko es lācu pļaukošu, līdz skatūs nāk Keita. Keita, Keita. Thank you.
70 gadu jubilē. Bet viņš nav tikai komponists un dziesmu rakstītājs, viņš ir mans opus, mans dvēseles radnieks. Un es vēlējos viņam pateikties par to, ka viņš arī ļauj man pilnveidot manu talentu, manu hobiju. Un es priecājos par to, ka es esmu ar jums šeit. Un mūsu sapnis mazais ir piepildījies. Un mēs to esam paveikuši visu kopā. Paldies jums un paldies mums. Sākumam ielūkts arī daudz zvaigznes, tās slavenās zvaigznes, bet tikai viena paša iemesla dēļ. Viņa neiedrās šeit, bet mums to nav jāstraucās, ja mums pašiem ir savas zvaigznes, par kuriem mēs varam priecāties, ka mums tāds ir. Es gribētu pateikt, mums daudz kādi jāpateicās. Paldies mums abiem muzikālām audzinātiem Mārai Zelmanē un Mārai Filipovičai, kas šīs zvaigznes radīja. Nu, tagad tāds skatās mūsu galvenā zvaigznes. Kā pirmā zvaigznīte, lūdzu Elīna. Mūsu augstākā klausītības mēs mums domājam. Ir zināms, ka diezgan daudz es pagūstu pasaules dažādās valstīs, pateicoties muzikai.
un kādā no pasaules valstīm es satiku vienu amata brāli. Vienu uzskatu un gribēju viņu aprunāt, es piegāju kādu un teicu, nu, es viņu saku, es gan pārāk labi angļu valodu, nezinu, es mācījos vācu valodu, bet es gribu aprunāties. Viņš man teica tādu savu vārdu. Es teicu, nav svarīgi, cik tu labi māk to runāt, bet galvenais, lai mēs viens varu saprast. Tāpēc es tad gribēju vēlni nesaprast, ko es tam jau. Mākus, mēs gribētu pēcināšu mums daudz kārtējo mūsu zvaigzni, kas daudz fankos laurēts, un lielas balss īpašnieks Armands Rakovskis. Thank you.
kad es jau savas arī mazmeitas arī nevaru iztikt. Nākošās divas iesmas šovas, es esmu manai mazmeitai gaidā. Pirmā dziesmiņa sauksies, lai pienāk rīts. Šo dziesmiņu mēs piedalījāmies 2000. Gada Eirovīzijas atlases konkursā. Tāpat kā sportistam ir ļoti sāpīgi, ir 4. Vieta sportā, tāpat mums bija sāpīgi 11. Vieta, jo 10. Aizgājas finālu, un šī dziesma palika aizdomēs. Bet šiem dziesmai, kas arī varbūt labi ieglosties vārdies, jo viņi ļoti atspoguļot šodienas situāciju mums visā pasaulē. Vārds kaitē. Thank you.
Mums ir divskaits, vienā mazā. Zināt, gribētu pasteikt tādu visu nopietnāku stāstu. Zināt, katram dzīvē ir vienāk brīdis, kad nāks zaudēt kaut ko ar tūku un dārgu. Un, kad gada savs man sāk pagūt mazdrusts un dvēsā, kur vajag meklēt to spēku, kur rast to spēku, līdz var samaklēt. Es nepakrautriešos teikt, es šo spēku meklēju garīgajā pasaulē. Es sāku rakstīt garīgās dziesmas, apmeklēju baznīcu un dievkalpojumu. Es nezinu, varbūt šodien arī uzaicināts mūsu monsiņors Zviedrāns, varbūt ir, varbūt nav. Bet es sāku rakstīt garīgo muziku, lai stiprinātu sevi. Un viena no šīs garīgās muzikas dziesmām es arī šodien atskļosim. No skatuves uzaicināšu Dievu Strazdiņu. Sākšies Dievs man atstāja par savam vārdiem. Thank you.
viņa tāda īpatnēja. Zināt, ka mēs prāktas vecums visam un gatavojamies penzijā iet. Viņš domā, pataizies penzijā, būs ļoti labi, ka es nebūt neiet, darīt visu, ko grib. Bet, kad aizējam penzijā, tad domājam savādāk, lai es nav kur iet. Dažkārt mēs jūtamies lieki šai pasaulē. Atslīdz, nevajadzīgi. Un man iznāca tā, ka tas pēdējā laikā iesāk skatīties visiem to saucamā slavā seriālu. Mielskais gadsimts. Man patīk tā filma. Man patīk sūs, kāds skatos. Un kas man liekas labāk patīk, tas, ka mēs iet, ka pie notikuma, kas tādā prāti risinājas tur tik daudz gads atpakaļ, saistīt šodien ar to pašu, kas mums šodienās notiek. Strīda ir vērsta, naudas un bagātība un strīda ir mīlestības arī šā. Un tāpēc es šais, šās filmas ietrakšos uzrakstīju viens iesmīgi. Ilgi meklēja vārdus, nevarēja sadarbojas ar dzīvniekiem, nevarēja atrast īstos vārdus. Vienkārši pats uzrakstīju vārdus, atveic iesmīgi. Viens nāksies. Es tevi sācu. Pārkārtējies mums iespēl pārts, bija mans atsaums, pestoatsaums, bija kādreiz mūsu pestoatsaums, basis un izsaums, bet šoreiz var pēc 40 gadiem no jaunas dienas. Jā, sveicīt, jā, pavisam jauna dziesma, no, un tā kā Ivars teica, jāstāst ar bišķīt uz tiem gadiem un arī uz vārdiem. Nu, ko, labi, Ivars visi lielāki un labākie sveicieni, nu, ko, sāksim pirmas kļojums. Sāpēs vēl manās sīnes, vēl tevi
lai kļūtu tās sirds mazāk sāpju. Thank you.
es nezinu, ko arī man vajadzētu piedziedāt, bet varbūt, ka es tu pat Ziedsargu piedziedāt. Nē. Es domāju, nu vietas labāk piedziedāt, jo mums jau būs cits starpā. Tas skaitīsies Jasmīnu, sauksies Jasmīnu balss. Sonist. Dieva. Thank you.
putēm strādājis, ar putēju orķestri, dažādās orķestros spēlēs, jo daudz instrumentācijas uzrakstīts, bet es jau avīzē visu uzrakstīts. Tāpēc es gribam nospēlēt vienu skaņdarbu, kas būs veltīts putējiem. Es nezinu, vai mans draugs ir Ļoši Aleksējs arī nāks uzspēlēt. Kur jau? Ļeģigradā kopēja artistī. Un šodien viņš atnāca pie mans atbraucis man jūpulē. Paldies, Oļoši! Thank you.
saksofonistam Raimo Stašanam. Sadrauc. Visās Latvijas mūzikas elka, Imāra Rozenberga orķestri Mirāži. Un paldies arī manam draugam, Aņošam. Es arī Bet tagad ir laikam pienākuši par mūsu dziesmiņas kopā kori. Zinot, ko es gribēju vēl pateikt, nākošā dziesma saucās šī koncerta titula dziesma Saruna ar Mēmeli. Kāpēc tieši Saruna ar Mēmeli? Tas ir vairāk iemesli, kāpēc saucās. Pirmkārt, jau esat zīmes Mirnaus ciemā, Mirnaus ciemā, Mēmeles krastā, kur vasaras es pavadīju saunumēties un kaldoties. Otrām kārtām ar šo dziesmu es piedalījos mūsu sabrīvošanas 40. Gadienas konkursā. Šī dziesma iedod lielā balva, man pienācās cenzīmes kūpa, protams, es jau tur netiku. Kā izrādījos čekas priekšnieks stāstīja, ka es neesmu pārāk uzticēts padomu varēju, jo man tur Amerikas krastiem nevarot laist. Balva man atņēma, bet dziesma palika. Tāpēc šo dziesmu lai dziedot mums kūs. Thank you.
nākotnes debesīs. Rimanta Ziedoņa vārdiem. Awesome.